Labdien visiem klātesošajiem! Esmu Sabīne Spurķe, ministru kabineta preses sekretāre, un šodien vadīšu šīs dienas preses konferenci. Vēlos sākumā uzsvērt, ka vispirms došu vārdu galvenajiem šīs dienas runātājiem, un pēc tam visiem mediju pārstāvjiem būs iespēja uzdot savus jautājumus, izmantojot un paceļot virtuālo rociņu. Vēlos vienīgi piebilst to, ka ņemot vērā, ka satiksmes ministram ir ierobežots preses konferences laiks, tad uzreiz, kā norunās ministrs, tā došu iespēju medijiem uzdot jautājumus. Paldies! Tad mūsu ikdiena strauji mainās arī mūsu ikdienas paradumi, arī epidemiologi mūs brīdina par stingru fiziskās distancēšanās ievērošanu, un līdz ar to tad šodienas preses konferencē pievērsīsim īpašu uzmanību tieši šim aspektam, jo satiksmes ministrija ir izstrādājusi prasības, kas turmāk attieksies uz sabiedriskā transporta izmantošanu. Tāpat ekonomikas ministrija ir izstrādājusi prasības, uz kādiem tirdzniecības centriem attiecināmi darbības ierobežojumi brīvdienās un svētku dienās. Savukārt, kultūras ministrija jau 2 nedēļas aktīvi papildina bezmaksas digitālo kultūras resursu pieejamību, tā tēma tur ir e-kultūra, bet palīdzīgu roku tiem, kam nepieciešams atbalsts ievērojot pašizolāciju vai karantīnu, kā arī citām riska grupām aizvien aktīvāk ievieš brīvprātīgo iniciatīva paliecmājās.lv. Par šo tad arī runāsim šīs dienas preses konferencē. Kā pirmajam dodu vārdu satiksmes ministram Tālim Linkaitam par šīm te jaunajām prasībām sabiedriskajā transportā. Labdien, kolēģi un draugi! Vakar satiksmes ministrija izdeva rīkojumu par sociālās distancēšanās un piesardzības pasākumiem sabiedriskajā transportā, kas ir tieši veltīti tam, lai mazinātu iespējas saskarties vienam ar otru sabiedriskajā transportā un mazinātu attiecīgi saslimstības riskus, izmantojot sabiedrisko transportu. Mēs aicinām ikvienu Latvijas iedzīvotāju pirms brauciena izvērtēt, vai ir nepieciešams izmantot sabiedrisko transportu un braukt tikai būtiskos gadījumos. Tad, ja ir nepieciešams nokļūt uz darbu, atgriezties no tā, doties uz veikalu vai aptieku vai līdzīgās būtiskās situācijās. Ja ir iespējams izvēlēties braucienu laikā, kad sabiedriskajā transportā ir mazāk pasažieru, vai arī tām grupām, kuras ir īpaši pakļautas saslimstības riskam, mēs aicinām izvairīties no braukšanas sabiedriskā transportā, bet nu galējas nepieciešamības gadījumā ārpus maksimuma stundām. Neveikt īsas distances braucienus un savukārt biļetes uz sabiedriskā transporta braucieniem iegādāties pēc iespējas izmantojot attālinātas biļešu iegādes iespējas. Mēs esam devuši arī norādības pārvadātājiem, kas ir jādara, lai ierobežotu cilvēku skaitu katrā transporta līdzeklī. Attiecībā uz reģionālajiem pasažieru pārvadājumiem ir noteikts, ka autobusos tiek pārdots nevairāk kā 50% no autobusu sēdvietu skaita, un vadītājiem ir tiesības atteikt iekāpšanu, ja pasažieru skaits pārsniedz šo te maksimāli noteikto. Savukārt pilsētās, tajos transporta līdzekļos, kur nav numurētas vietas, tur mēs ierosinām un norādām, ka pasažieriem ir jāievēro 2 metru distance, gan sēžot, gan izkāpjot, iekāpjot, un pēc iespējas jābūt attālinātiem vienam no otra, protams, izņemot vienas mājsaimniecības ģimenes locekļus un pasažierus ar bērniem.
Pārvadātāji ir informēti. Autotransporta direkcija jau vakar nosūtīja šo rīkojumu visiem regulārajiem pārvadātājiem un arī seko, kā šis rīkojums tiek izpildīts. Es pieņemu, ka tā izpilde sāksies pakāpeniski, bet tuvāko dienu laikā arī visi šie punkti, kas ir noteikti rīkojumā, tiks pildīti. Autotransporta direkcija arī nepieciešamības gadījumā nozīmēs papildu reisus, ja kāds pārvadājuma, kāds reiss būs tomēr pietiekami piepildīts, tam mēs sakojam līdzi pasažieru plūsmai. Tā kā es vēlreiz aicinu rūpīgi apsvērt jebkuru savu soli un izvērtēt nepieciešamību izmantot sabiedrisko transportu. Paldies satiksmes ministram. Jautājums žurnālistiem, vai būs kādi jautājumi no jūsu puses? Tātad es neredzu, ka ir kāds. Tā redzu, jā. Ansi Bogustav, lūdzu, tev vārds. Jā, Savīna, liels paldies jautājums. Ministram patiesībā ir par tiem sauktajiem repatriācijas reisiem, vai vēl aizvien ir liels pieprasījums, cik liels viņš ir, un vai tuvākajā laikā mēs varam teikt, ka tas cikls ir noslēdzies, un cilvēkiem, kuri nu ir, kā mēdz teikt, iestrēguši kaut kur tālākā zemēs un nav tā teikt, pietiekams pasažieru daudzums, lai sūtītu repatriācijas reisus, ka tie varētu nu, būtībā palikt tur arī kā iestrēgumā. Vai šie cilvēki arī var cerēt uz kādu valsts palīdzību gadījumā, ja viņi vairs savā nu, pagaidu iestrēgumu mītnes zemē, piemēram, nu, nevar atļauties nezinu, patvērumu apmaksāt vai kādas savādākas praktiskas palīdzības? Es saprotu, ka tas ir vairāk tipisks jautājums ārlietu ministram, un tomēr varbūt arī jūs zinat to situāciju. Jā, tas ir jautājums ārlietu ministrijai vairāk konsulārajam dienestam, kurš, protams, ka rūpējās par mūsu tautiešiem ārzemēs. No savas puses var pateikt, ka šodien faktiski beidzās šie īpašie repatriācijas reisi no Londonas, Amsterdamas, Frankfurtes un Stokholmas. Vēl ir ieplānots viens atsevišķs reis 30. Martā no Frankfurtes, kas pamatā ir domāts tiem mūsu un citu kaimiņu valsts piederīgajiem, kas tiek atgādāti no citiem kontinentiem uz Eiropu, un pēc tam mēs viņus vedam atpakaļ uz Latviju. Ir ieplānots arī viens Stenaline prāmja reis, kas ir vairāk domāts tām cilvēku grupām, kuras dodās darba darīšanās uz citām valstīm, bet pārējie visi gadījumi tiks skatīti individuāli, un ja mums ārlietu ministrija lūgs kādu vēl reizi organizēt, mēs, protams, to darīsim. Paldies. Dodu vārdu arī Anitei Bērtulei no LTV. Jā, paldies. Tātad ministram par šiem pašiem repatriācijas reisiem ir izskanējusi. Kā jūs pirmkārt vērtējat to, kā tie norisējuši tā daļa, kurā šie cilvēki jau ir atgriezušies un tālāk viņu transportēšanās, pašu transportēšanās uz mājām? Mēs zinām, ka šodien uz šo pēdējo reisu ir autobusi, vai to būtu vajadzējis organizēt ātrāk. Un vēl arī no Veselības ministrijas ir izskanējis tāda kā kritika, ka šie reisi ir bijuši tik daudz katru dienu, un mums visu laiku ir bijusi konstanta šo ārzemēs bijušo cilvēku plūsma valstī, tā ka ne brīži nav nu, tā kā atelpa, un visu laiku šie cilvēki nākuši klāt. Kā jūs to vērtējat? Mēs katru atļauju izsniedzot koordinējam šo lēmumu ar visām iesaistītajām pusēm, ar veselības ministriju, ar iekšlietu ministriju un ar ārlietu ministriju. Šie reisi tiek organizēti pēc ārlietu ministrijas lūguma, tātad uz tām vietām, kur tiek koncentrēti mūsu valsts piederīgie no citām valstīm, ar mērķi viņus atgādāt atpakaļ uz Latviju. Un salīdzinot ar citām valstīm, mēs faktiski vienu no pirmajiem ierobežojām regulāro pasažieru pārvadājumu plūsmu,
un līdz ar to nu, pret tiem apmēram 5000 cilvēku dienā, kas iebrauc ar regulārajiem pārvadājumiem, nu, tie daži simti cilvēku, kas ielido pašlaik, tā tomēr ir kontrolēta cilvēku plūsma. Mēs par katru no šiem pasažīriem zinām, no kurienes, kad viņš ielido, uz kurieni dodās un attiecīgi nododot informāciju robežsardzei un valsts policijai, pēc tam ir iespējams izkontrolēt, kas ar šo cilvēku notiek, vai viņš ievēro 14 dienu pašizolācijas pasākumus. Ņemot vērā, ka situācija tajās valstīs, uz kurām šie reisi tiek organizēti pasliktinās, tīri veselības situācijas ziņā. Mēs esam devuši uzdevumu aviokompānijai Air Baltic veikt visus nepieciešamos piesardzības pasākumus. Pašlaik lidojumi notiek aizsargt visai lidojumu komandai atrodoties aizsargt tērpos ar maskām un katram pasažierim, ja nepieciešams, tiek izsniegta arī maska, sejas maska, līdz ar to mēs no savas puses nodrošinām, lai nu, pēc iespējas tikt ievēroti visi nepieciešamie piesardzības pasākumi. Diemžēl nu, tie mūsu Latvijas valsts piederīgie ir ar dažādu atbildības pakāpi, un lai kā viņi parakstās par šo te pasākumu visu ievērošanu, viņiem tiek sniegt norādījumi, kā viņiem jāizturās, un ka viņiem jābrauc ir ar pašiem savu transportu un tam līdzīgi. Protams, ka ir atsevišķi neapzinīgi elementi, kas to nedara, un sāsinoties tieši šai slimības situācijai no tām, no tiem punktiem, no kuriem mēs vedam cilvēkus, protams, ka mēs esam ieviesuši papildus pasākumus. Šodien būs pretī gan no Rīgas pilsētas sabiedriskais transports speciāli organizēts, gan arī Liepāja, un mēs pašlaik izskatām cauri šos pasažieru sarakstus, lai saprastu, no kurienes vai uz kurieni vēl cilvēki būtu šodien jānogādā. Bet tas, kā es teicu, šodien ir pēdējā diena, kad notiek šie repatriācijas reizi. Redzu, ir vēl viens jautājums no Rīga TV 24, lūdzu vārdu Ansim. Jā, paldies, ministra kungs. Man ir patiesībā viens ārpolitisks jautājums. Vakar Krievijas prezidents Vladimirs Putins sāka runāt par zaļiem koridoriem, par sankciju atcelšanu. Nu, tas izklausījās pēc izmisīgi palīgā sauciena. Šodien pienāk ziņas, ka Krievijā Maskavas virzienā ir arī būtībā nu, tāda armijas transporta kolona. Nu, tur ir citi veidi, kā viņi mēģina cīnīties nu, ar sabiedrības dažādiem ierobežošanas pasākumiem. Sagiet, ņemot vērā, ka mūsu osta ir arī faktiski viens no tranzīta koridoriem Krievijai. Vai jūs esat saņēmuši jau kādus papildus jautājumus vai iespējams tātad atvērtas robežas? Jo, ja es pareizi saprotu, tad šobrīd mēs gandrīz tā kā, turam ciet Krievijas un Baltkrievijas robežu un vienīgā reālā biznesa kravu plūsma ir patiesībā virzienā uz ziemeļiem un uz dienvidiem, uz Eiropas Savienības, tātad kaimiņu valstīm. Un savukārt tur papildus jautājums, vai šobrīd var teikt, ka tā klasiskā kravu plūsma pa sauszemes ceļiem ar Poliju, kas bija pa vidu un tur bija dažādas nesaprašanās, ir atjaunotas un ka no tāda ekonomiskā asinsrites ar sauszemes transportu viedokļa. Mēs varam ticēt, ka ekonomikā tiek nodrošināta asinsrite un attiecīgi visi drošības pasākumi autotransporta vadītājiem un tiem, kas nu, attiecīgi tur ir iesaistīti. Visas valstis ir ieinteresētas, lai kravu kustība neapstātos, un šajā sakarā mums nav nekādi īpaši ierobežojoši pasākumi ne vienā virzienā, arī Krievijas un Baltkrievijas virzienā kravu kustība notiek, turpinās, un pēc tās informācijas, kas ir manā rīcībā, mums ir vienkāršojusies kravu plūsma cauri Polijai, tur vairāk nav šo te rindu, kādas mēs novērojām iepriekšējā nedēļā. Tāpēc ir joprojām problemātiski šķērsot Ungāriju, ir problemātiski situācijas izveidojušās uz Bulgārijas, Turcijas robežas un vēl vairākās vietās līdz ar to. Protams, ka kravu kustība Eiropā dažādu
ieviesto pasākumu rezultātā ir apgrūtinājusies, palikusi lēnāka, bet joprojām notiek. Mēs varam kontrolēt un varam arī pārliecināties, ka mūsu intereses tiek ievērotas Eiropas Savienībā un Eiropas ekonomiskajā zonā, bet tādās valstīs kā Kazahijā, kur piemēram ir pilnībā aizliegta citu valstu kravas mašīnu iebraukšana, nu, tur būs vajadzīgs ilgāks laiks, lai nodrošinātu, ka kravas pienāk un kravas virzās. Mēs esam devuši arī saistošus norādījumus pārvadātājiem tieši attiecībā uz šoferu labturību, ja tā varētu teikt. Tātad viņiem ir jāizsniedz gan maskas, gan dezinfekcijas līdzekļi. Šoferi, kamēr viņi atrodās darbā, uz viņiem neattiecās šie karantīnas un pašizolācijas nosacījumi, bet, kad viņi atgriežās mājās, viņiem ir jāievēro visas tās pašas prasības, kā citiem Latvijas pilsoņiem, attiecībā uz pašizolāciju un piesardzības pasākumiem, lai netiktu aplipināti ar slimību ne citi ģimenes locekļi, ne arī citi cilvēki, kas ar viņiem kontaktējās. Tā kā no tādu nosacījumu izvirzīšanas viedokļa mēs visu esam izpildījuši. Nu, cits jautājums, kā viss šīs prasības tiek īstenotas dzīvē. Redzu, ka Ansim ir vēl viens papildus jautājums. Nu, es atvainojos, ka ārlietu ministram prasīju jums ārlietu ministra cienīgs jautājums, un tomēr vai no Krievijas puses ir bijuši kādas praktiskas palīdzības saucieni, jo izklausījās, ka vakar G20 valsts sanāksmē Putina kungs izmisīgi prasīja lūdzu atceliet Eiropas Savienības ekonomiskās sankcijas, nu jau 6 gadus spēkā esošās, nu tas izklausās, ka Krievijā tā statistika nav īsta un realitāte ir pilnīgi cita, vai jums ir kādas indikācijas, vai tas var kaut ko nozīmēt humāno kravu kaut kādā kustībā vai kopīgā vismaz valdības pozīcijā, kā reaģēt uz Krievijas pieprasījumu par šīm sankcijām? Manim kā līdz starpvaldību komisijas vadītājiem no Latvijas puses nekāda šādi lūgumi vai prasības nav nonākušas. Paldies satiksmes ministram Tālim Linkaitam par sniegtajām atbildēm, ka nākamajai dodu vārdu ekonomikas ministrijas iekšējā tirgus departamenta direktorei Ingai Apsītei par to, kā pirmo reizi praksē darbosies ekonomikas ministrijas izstrādātās prasības tirdzniecības centriem brīvdienās un svētku dienās. Jā. Tātad, lai ierobežotu tālāku slimības izplatību, ministru kabinetā ir pieņemts lēmums, sākot jau no šīm brīvdienām ierobežot tirdzniecības centros darbību, proti tirdzniecības centros nākamajās brīvdienās un turpmāk līdz šim te ārkārtējās situācijas stāvokļa atcelšanai ir spēkā ierobežojumi, ka tirdzniecības centros drīkst darboties tikai konkrēti veikali, proti tādi veikali, kas pārdod pārtiku, zāles, tā skaitā veterinārās zāles, optiskās preces, būvmateriālu un dārzkopības veikali, dzīvnieku barība un higiēnas un saimniecības preču veikali drīkst darboties turpmāk tirdzniecības centros brīvdienās un svētkudienās. Attiecībā uz pašu definīciju, kas ir tirdzniecības centrs, šobrīd esam pateikuši, tiešām skatoties no tādiem piesardzības apsvērumiem, ka tirdzniecības centrs ir tāds tirdzniecības objekts, kas atbilst vismaz 10 000 kvadrātmetru lielai platībai, vai tajā darbojās vismaz 10 pakalpojumu sniedzēju vai tirdzniecības vai veikali. Par šīm te prasībām arī šodien esam informējuši tirgotājus, tirdzniecības centrus, un nu, ceram jau, ka iespēja robežās arī jau šajās brīvdienās šīs prasības tiks ievērotas.
Paldies! Digitālajā resursā e-kultūra ir iespēja baudīt teātru, koncertu organizāciju, muzeju un citu Latvijas kultūras organizāciju bezmaksas digitālo saturu. Ar diviem jaunumiem šonedēļ startē Nacionālais kinocentrs un Latvijas Nacionālā biblioteka. Līdz ar to dodu vārdu Latvijas Nacionālās bibliotekas pārstāvim Augustam Zilbertam. Jā, sveicināti, tie, kas mūs skatās, paldies. Fakts, ka Nacionālā biblioteka ir slēgta, no nenoliedzami ietekmē tiešām daudzus, galvenokārt tie ir studenti, pētnieki, mācību spēki, arī skolotāji un skolēni un citi, kas saistīti ar izglītības kultūras un zinātnes procesiem. Līdz ar to mēs esam darījuši ļoti daudz, lai pieeju zināšanām nodrošinātu attālinātā veidā. Esam pievienojušies e-kultūras kampaņai. Un tas visādā ziņā ir arī demokrātijas jautājums, jo bibliotekām un citām atmiņas institūcijām visā pasaulē ir jāgādā, lai ikvienam būtu pieejams vienlīdzīgas zināšanas un informācija neatkarīgi no kādiem demogrāfiskiem rādītājiem. Mēs esam izveidojuši apjomīgu sarakstu ar pakalpojumiem un e-resursiem kopumā 50 vienības, ko es aicinu izmantot, paliekot un strādājot mājās, tad arī atbildīgi ievērojot šo sociālo distancēšanos. Viens no satura ziņā bagātākajiem resursiem ir Latvijas Nacionālā digitālā biblioteka, kopumā 12 kolekcijas, kas būtiski, kur apmeklējums šo divu nedēļu laikā ir divkāršojies, tātad no 11 līdz 22 tūkstošiem lietotāju caurmērā. Populārākie resursi, protams, ir periodika LV ar periodiskiem izdevumiem, grāmatu portāls, arī Zudusī Latvija ar vēsturiskām fotogrāfijām, dziesmu svēru krātu un citi. Un es īpaši izcēlšu vietni periodika LV, kur apkopotas ap 1500 žurnālu un laikraksts digitālo versiju no 18. Gadsimta līdz pat mūsdienām. Pateicoties akalā izsniegtai licencei un arī zina kultūras ministrijas atbalstam un abām šīm iestādēm tiešām liels paldies. Līdz 14. aprīlim vietni periodika ir pieejama ikvienam, jebkurā vietā bez autora tiesību ierobežojumiem. Un tā ir tāda diezgan liela uzvara kultūras jomā, jo tiešām daudz cilvēku izmanto šo resursu gan pētniecībā, gan studijās, gan arī žurnālistikā, vēsturē. Arī pašizglītoties meklēt informāciju par savu dzimtas vēsturi un tam līdzīgi. Un kopš periodika brīvā pieejā ir pagājuši tikai divas dienas. Šajās divās dienās tas ir rezultējies ar 10 000 unikāliem skatījumiem, kas ikdienā caurmērā ir aptuveni 3 reizes mazāk. Svarīgi atzīmēt arī Nacionālo enciklopēdiju, kas pēc būtības jau pastāvīgi ir digitālajā vidē, vietnē enciklopēdija LV. Visu laiku tiek radīts jauns un augstticams saturs latviešu valodā, arī sekojot līdz aktualitātēm pasaulē. Piemēram, vakar ir publicēts izsmeļošs šķirklis par COVID-19. Un interesanta tendence, ko mēs novērojam, ka šonedēļ, kad ir sākusies skolēniem attālinātā mācīšanās, tad enciklopēdijas apmeklējums ir no vidēji 2000, kāds ir ikdienā, cēlies līdz 5000 šo nedēļu, kas nozīmē, ka arī skolā šis resurss tiek veiksmīgi integrēts mācību procesā. Jā, arī piedāvājam ārvalstu datu bāzes, latviešu, angļu, krievu valodās, citi resursi, arī bibliotekas konsultācijas ir pieejams darba dienās. Kopsavēlkot attālinātās iespējas ir gluži daudz, mēs tās regulāri atjauninām un papildinām. Drīzumā tiešsaistē būs arī virtuālās izstādes. To starp turpinās sarunas ar AKLA par iespējamo licenci grāmatu portālam, lai tas būtu arī skatāms bez autortiesību ierobežojumu. Tāpēc es vēlreiz aicinu arī no bibliotekas puses paliksim mājās, izmantosim iespēju, ka šis nacionālais krājums ir piederīgi vienam no mums. Būsim atbildīgi, saudzēsim sevi, citus, mazgāsim rokas. Paldies! Paldies! Dodu vārdu Nacionālā kinocentra vadītājai Ditai Rietumai. Labdien!
Priecājos pavēstīt ziņu, ka kopš vakardienas Nacionālais kinocentrs sadarbībā ar kultūras informācijas sistēmu centru ir ļoti dinamiski padarījis pieejamu projektu kino skolās tiešsaistē. Kas tad ir šis projekts? Nacionālais kinocentrs piedāvā atbalsta mehānismu skolotājiem un skolēniem, kuriem nav viegli pārorientēties uz virtuālo realitāti un mācību procesu attālināti. Un mēs programmu Kino skolās, kas būtībā ir darbojusies kā slēgta programma skolotājiem jau vairākus gadus, esam padarījuši atvērtu un piedāvājam šajā programmā skatīties vairāk nekā 40 Latvijas filmas, kā arī visām šīm filmām ir pievienoti materiāli, metodiskie materiāli, kas ir izstrādāti sadarbībā ar profesionāliem pedagogiem, un mēs ceram, ka šis piedāvājums var kļūt par pamatīgu atbalstu mehānismu, nu šajā nebūt netik vienkāršajā laikā. Visu šo bagātību jūs varat meklēt portālā filmas.lv, kurā tad arī ir sadaļa Kino skolās tiešsaistē. Piedāvājums tiešām ir ļoti krāšņs. Šeit ir gan vairākas simtgades programmas filmas, arī vairākas simtgades programmas spēļu filmas, tā skaitā filmu Paradīze 89, bet ir arī kino klasikas vērtības un latviešu animācijas kino piedāvājums, dokumentālo filmu piedāvājums un kas ir pats būtiskākais, šīs filmas ir jēdzieniski sakopotas blokos, un tās var kļūt kā palīgi materiāls skolotājiem apgūstot mācību stundu dienu. Protams, visiem palīgi materiāliem, metodiskajiem norādījumiem ir tikai ieteikuma raksturs, bet mēs ceram, ka skolotāji to izmantos vēl vairāk, jo skolotāji šo programmu jau ir izmantojuši arī iepriekš, kad tā bija, kad tajā varēja iekļūt tikai ar noteikto parolēm. Un vēl gribu atgādināt, ka portāls Filmas.lv ir portāls, kurā tiešsaistē par brīvu, legāli un bez maksas, ir pieejams vairāk nekā 400 Latvijas filmas. Arī mēs, Nacionālais kinocentrs, esam noslēguši licences līgumu ar AKLA, un faktiski mēs maksājam filmu autoriem par katru skatījumu. Bet sabiedrībai šīs filmas ir pieejamas par velti. Tā kā palieciet mājās, mācieties, izmantojot kino un skatieties Latvijas filmas. Paldies! Paldies kolēģiem par šiem labajiem jaunumiem un sniegtajām iespējām. Tad visbeidzot, veiksmīgai krīzes pārvarēšanai svarīgi ir noteikto ierobežojumu stingri ievērošana. Savu palīdzību riska grupām aizvien aktīvāk sniedz brīvprātīgiem. Tāpēc dodu vārdu brīvprātīgo palīdzības kustības paliec mājās.lv pārstāvei Inesei Vaivarei. Labdien, paldies! Jāsaka, kā veselības ministri no rīta teica, vislabākais risinājums cīņai ar stresu ir izdarīt kaut ko to, ko tu vari. Un viena lieta, kas šobrīd ir populāra, 2009. Atvērt logu un aplaudēt tiem cilvēkiem, kur šobrīd sargā mūs visus. Un otra lieta, ko mēs piedāvājam no mūsu kustības, ir kļūt par brīvprātīgo. Pat ideja radās praktiski pirms vienas nedēļas, kad hakatonā mūsu domu biedru grupa, kurā ir apvienojušies dažādi jomu profesionāļi, ieguva piekto vietu ar tādu kā kopradītu platformu, kā savienot cilvēkus, kas ir ārpus interneta, ar cilvēkiem, kas varbūt vairāk ir internetā. Un funkcionalitāte mūsu platformā ir caur zvanu centru, kas ir palīdzības tālrunis, ko es arī varu nosaukt, ir 2566191, ko mums
palīdz uzturēt Sonido zvanu centrs, kurš pats ir arī sociālais uzņēmums. Var zvanīt visu diennakti latviešu, krievu un angļu valodā, vai arī pieteikt savu palīdzību caur mūsu mājas lapu gribu paliec mājās LV. Otra puse ir šie brīvprātīgie, un brīvprātīgie var kļūt tikai caur mūsu platformu, jo mums ir ļoti svarīga drošība, un ņemot vērā, ka šie dati par cilvēkam nepieciešama palīdzība nonāk pie konkrēta cilvēka, tad mēs prasam autorizēties un arī ar mana balsu šobrīd strādājam pie jauna identifikācijas mehānismu un efektīvāku ieviešanas. Ko tad var prasīt? Pirmkārt var prasīt atnest pārtiku, kādas pirmās nepieciešamības preces, var prasīt izvest suni, mums ir suņu vadāšanas vadlīnijas, kā droši to darīt. Var vienkārši paprasīt, vai nevēlas piezvanīt un parunāt, jo kādam ir kļuvis skumji. Būtībā mēs plānojam nenoraidīt nevienu, primāri, protams, tie būtu seniori, taču, protams, arī cilvēki ar dažādām slimībām, kas ir augsta riska grupā, vai arī varbūt vienkārši noguris mediķis, kuram vairs nav spēka aiziet līdz veikalam. Mēs šobrīd kā reiz arī ar citu plānojam attīstīt tiešo palīdzību mediķiem, ne pārtikas ziņā, ne šo pusdienu ziņā, kur jau, protams, ir ārkārtīgi veiksmīga iniciatīva, bet tieši tajās citās jomās, kuras varbūt nav tik attīstītas. Ilgtermiņā mēs redzam, ka tas noderēs arī pēc pašas krīzes, jo kaimiņu palīdzēšana būs svarīga arī tad, kad cilvēkiem nebūs naudas, kad būs kaut vai iespēja mainīties ar precēm. Un arī mēs redzam to, ka faktiski tas nav nekas tāds grūts, ko katrs varētu izdarīt, tas varbūt pat viens labais darbiņš nedēļā. Tas, ko mēs šobrīd redzam, kas mums ir ārkārtīgi būtiski, ir iedrošināt reģionus, cilvēkus novedos gan zvanīt, gan kļūt par brīvprātīgiem. Mēs plānojam līdzāk sadarboties arī ar sociāliem dienestiem, darbojamies ar Rīgas, ar Latvijas samariešu apvienību, bet būtībā mēs esam tikai sākuši, bet mums katru dienu jau ir vairāk 10 pieprasījumi, un brīvprātīgie šobrīd ir reģistrējušies arī vairāk kā 100, bet mēs ceram, ka tas ir tikai sākums. Paldies! Paldies! Laiks mediju jautājumiem. Lūdzu, piesakamies paceļot virtuālo rociņu, ja tāda ir. Redzu, jautājums ir Rīga TV 24, Ancim Bogustovam. Lūdzu vārdu. Jā, paldies par iespēju. Mani interesē vairāk Augustam un Ditai jautājums, vai ir pārdomāt situāciju, katrs septītais latvietis šobrīd faktiesībā nedzīvo Latvijā un varbūt nav izmantojis repatriācijas reisus, viņiem ir citas mītnzemes, bet arī šī saucamā dīkstāve. Kā ir ar pieejušiem lieliskiem resursiem, ko jūs esat noorganizējuši? Liels paldies par to, vai tur var arī saucamā diaspora cītīgi piedalīties un papildināt, tā teikt, savas zināšanas kultūru vēsturē un metodiskos materiālus visus izmantot. Man liekas, ka tas ir būtiski, cik var redzēt no ierakstiem sociālajos tīklos. Šie cilvēki ļoti labprāt, viņi organizē arī dažādas palīdzības kampaņas šobrīd tieši Latvijas ekonomikai. Un savukārt, ja var uzreiz pie reizes Inesei vai varēja, vai tur ir kāda kārte, ko var uzzīmēt, kurās Latvijas daļās ir aktīvāki cilvēki. Nu, es pieņemu, ka lielajās pilsētās ir arī biezāks tas kartējuma punktējums, bet es pieņemu, ka savukārt lielāks vajadzības varbūt ir vietās, kur ir tipiskāka dzīvošana viensētās, varbūt gados vecākiem cilvēkiem, kur savukārt šis brīvprātīgo daudzums būtu svarīgi nepieciešams, vai mēs varam kaut kā raksturot to realitāti. Dažreiz tā palīdzība ir tālāk nekā tikai kaimiņš. Paldies, Ants, par jautājumiem. Dodu vārdu Ditai Rietumai. Labdien! Labdien, Ance, paldies par jautājumu. Tātad, teikšu tā, ka filmu tiesības ir ārkārtīgi sarežģīta un komplicēta lieta, jo filmu tiesības pieder filmas producentam. Un mēs esam pateicīgi tiem producentiem, kas ir atļāvuši šajā krīzes situācijā padarīt savas filmas pieejamas plašai sabiedrībai. Kas attiecās uz ārzemju lietotājiem, kur dzīvo ārpus Latvijas robežām, tad skolotājiem, kuri strādā diasporas skolās, pieeja filmu programmai kino skolās ir jau vairākus gadus. Viņi ir saņēmuši paraules pie mums, un viņi ar šo programmu var strādāt. Bet tieši saistes piedāvājums viņiem nav izmantojami šo autortiesību gradācijas dēļ. Un
mēs gatavojam plašu piedāvājumu diasporai 4. maijā. Tātad, diemžēl, publisks pasākums 4. maijā Latvijas filmu maratons visdrīzāk nebūs iespējams. Tā ir mūsu ilgadīga tradīcija. Nebūs iespējams klātienē, bet mēs piedāvāsim programmu gan Latvijas skatītājiem, gan skatītājiem diasporā. Paldies, dodu vārdu Augustam. Paldies, Sāns, par jautājumu. Jā, es, kā jau minēju sākumā, tad bibliotekas nodrošina šo te demokrātijas lomu un domu. Tas nozīmē, ka bibliotekas digitālie resursi ir pieejami ikvienam bez jebkādām geogrāfiskām robežām. Līdz ar to arī ir veiksmīga sadarbība jau daudz gadu garumā arī ar latviešu centriem ārzemēs, saucamēt, trims latviešu un diasporas latviešiem. Tāpēc arī cilvēki, kas gan dzīvo ārzemēs vai pārcēlušies vai strādā, ir laipni aicināti izmantot mūsu resursus. Paldies! Dodu vārdu Inesei Vaivarei. Paldies! Taisnība. Aktīvāki cilvēki ir lielajās pilsētās, bet lielajās pilsētās ir arī augstāki riski. Tāpēc mēs šo tendenci uztveram patiesībā pat pozitīvi. Ko mēs vēl redzam, ka laukos patiesībā viss notiek jau tāpat, jo kaimiņš zina kaimiņu. Tā mēs atradām Pēteri no Rembates, Rūjienā viss jau notiek. Tagad mums ir mērķis šos cilvēkus ievirzīt platformā, jo tur nokļūs arī tie, kuri nav varbūt viņu lokos. Līdz ar to šobrīd mums varbūt ir pat grūtāk šos lauku aktīvistus, kaimiņu palīdzētājus ielikt šajā digitālajā vidē, lai viņi mums palīdzētu sasniegt pilnīgi visus, kurus vajadzētu sasniegt. Bet pieprasījumi patiešām arī vairāk ir pilsētā. Šobrīd mums ir grūti, jo, piemēram, mums bija pieprasījums Daugavpilī, bet nebija neviena brīvprātīgā. Tieši tāpat arī Rīgas apkaimēs dažās, piemēram, Vecmilgrāvī mums bija divas dienas, jo mēs esam pateikuši, ka mēs gribētu reaģēt vienas dienas laikā. Tā kā mēs ļoti nopietni šobrīd strādājam, un pat, ja mums nav tajā platformā, mēs vienkārši zvanām saviem draugiem un prasām palīdzēt, jo nu, tā kā cilvēkam ir jāpalīdz. Paldies! Nākamais jautājums no LTV. Dodu vārdu Anetei Bērtulē. Jā, paldies. Es līdzīgi kā Anses vērsīšos gan pie Dītas, gan Augusta. Es gribētu precizēt, vai tad uz šo periodu Bibliotēka un Nacionālais kultūras centrs paši no saviem resursiem ir kaut ko maksā, lai šis saturs būtu pieejams sabiedrībai, vai šī vienošanās ar autortiesību šiem uzņēmumiem ir panākta tāda, ka uz šo krīzes laiku nu, autortiesības tiek, tā teikt, atceltas. Vārds Ditē Rietumai. Jā, sveiciens Anete, es esmu no Nacionālā kinocentra, nevis kultūras centra, bet vislabi jāsaka, ka autortiesības nav atceltas un Nacionālais kinocentrs maksā par filmu izmantošanas autortiesībām, ir maksājis gan pirms krīzes, gan maksā krīzes laikā, proti par katru skatījumu, vai tas ir skolotājs, kas skatās šīs filmas, vai tas ir vienkārši skatītājs, kas skatās šīs filmas, mēs maksājam akalā un filmu autori saņem atlīdzību par šiem tiešsaistes skatījumiem. Paldies, vārds Augustam. Paldies, Anet, par jautājumu. Jā, šajā gadījumā ar vietnu periodika LV šī ir bez atlīdzības licence, bet bibliotēka akalā. Iesniegs ļoti detalizētu precīzu statistiku par šīs vietnes apmeklējumu rādītājiem. Cits jautājums ir savukārt, ja mēs runāsim, ja mēs skatīsimies nākotnē par portālu, par grāmatu portālu, kur ir digitalizētās grāmatas, izdosies īstenot šo darījumu, šo licenci, tad tā gan būs maksas licenci arī līdzīgā kinocentram par katru grāmatu skatījumu. Paldies! Ja vairāk jautājumus no žurnālistiem neredzu, līdz ar to vēlos pateikt lielu paldies visiem presa konferences dalībniekiem un ar šo arī beidzam mūsu tiešraidi.